Rīgas detektīvu aģentūrai veiksmīgi jau strādā Latvijā un ārpus Latvijas jau 11 gadu. Mums ir daudz virzienus, kurus mēs strādājam, jā, un tas ir skaidrs, ka detektīvu darbs, jebkura detektīvu darbs, jā, ir informācijas ievākšana, gan privātajā dzīve vai biznesā. Jebkuru informāciju nepieciešams pārbaudīt, un ļoti nepieciešami fakti. Piemēram, ja jūs domājat sākt kaut kādas attiecības nopietnas, jā, nepieciešams ievākt informāciju par cilvēku, ar kuru jūs plānojat dzīvot, vai varbūt plānojat ģimeni. Šeit ir nepieciešams, es domāju, ka zināt vispār, kas pats cilvēks, pa viņa reputāciju, varbūt kas viņa rādinieki, vai cilvēks nekrāpjūs. Mūsu pakalpojums arī var izmantot tiesa praksi, jā, un, piemēram, ja iet runa par šķiršanu, gadījumā, jā, laulētie nevar vienoties par kādam, par kādam jautājumam, piemēram, par īpašumu vai par kuru no viņiem dzīvos bērns. Dažreiz, jā, nepieciešams mūsu pakalpojumi, kāpēc? Tāpēc, ka izsekošanas laika mēs varam noskaidrot. Vispirms, varbūt, kas ir vainīga persona, ja starp laulētājiem ir laulības līgums un vainīgas personas dēļ. Notiek tā šķiršana, jā, nepieciešams ievakt pierādījumus. Kāda veida pierādījumi var būt? Jā, viens laulātais krāp otru, piemēram, tas var būt jau pamatojums. Vai, jā, mēs ņemsim situācijas par bērnu, tad arī nepieciešams ievakt informāciju, nu, piemēram, par vienu no vecākiem uzvedību. Mēs strādājam ar mūsu kolēģiem ārpus Latvijas. Ļoti veiksmīgi varam atrast cilvēkus. Man bija arī divi gadījumi, kad es atradu viena gadījuma meitene no Irijas, par kuru 5 gadus nebija nekādas ziņas vispār. Un otra cilvēka, kurš pazudis Spānijā, un arī māte par viņu, viņa nebija nekādas informācijas. Jā, nu, paldies, protams, kolēģiem, jā, bet tāda veida pasūtījums arī ir. Es jau pa tālruni varu sniegt kaut kādu konsultāciju, jā, jā, nepieciešams mūsu tālrunis strādā diennakts laika, jā, režīma. Nepieciešams no sākuma saprast situāciju, bet kad es sapratu, ka situācija ļoti sarežģīta, jā, es tad varu piedāvāt griezties ofisa uz konsultāciju. Es jau piedāvāšu kaut kādi atrisinājumi, jā, un klients var pateikt, ka kāds atrisinājums viņam varbūt patik, varbūt nepatik, jā, un pēc tam tad mēs jau varam nolemat, kam mēs strādāsim. Kad jūs griezties pie profesionāla, jā, tas ir skaidrs, ka profesionāls atbild par savu darbu. Ja firma ir detektīva licence, ja, un detektīvam ir certifikāts, ja, mūsu darbu kontrolē policija, ja, licencēšanas komisija. Ja, piemēram, it kā detektīvam nav nekāda certifikāta, nekādas pieredzes, ja, viņu neviens nevar normāli kontrolēt. Ja? Un tas ir skaidrs, ka tas ir risks. Ja? Jūs varat, jums nepieciešams to zināt, ja? To informāciju. Ja? Un to informāciju jūs varat pārbaudīt iekšlietu ministrijas saita, vai ir privāta detektīvam certifikāts vai firmai licence atbilstoša, ja? Detektīva darbības veikšanai. Tas ļoti svarīgs moments. Tas ir skaidrs, kas ir pasargāts, tas ir apbruņots.